Re! Viss ēters ir te! Krievijas iedzīvotāji pūļi, kas bēgtu no mobilizācijas, šāds skats uz Krievijas un Latvijas robežas nav novērojams. Grebņevas robežpunktā šī nedēļa maz atšķiras no citām, tomēr gar zaļo robežu patruļus norit biežāk. Uz Grebņevu devās Dinija Iemeļjānova. Dažu kilometru attālumā no Grebņevas robežu kontroles punkta Kārsavas virsienā dodas jaunu vīriešu grupiņa ar mugursomām un čemodāniem rokās. Uz jautājumu, no kurienes, neatbild, bet noliec, ka būtu ukraiņi vai kravas autošoferi. Arī pie barjeras, iebraucot pašā robežu kontroles punktā, pretī nāk līdzīga vīriešu kompānija. Viņi gan neslēpj. Esam ukraiņi no Hersonas. Tos, kas bēg no mobilizācijas, neesat sastapuši? Jā, tur tādu daudz. Vidēji diennaktī robežkontroles punktu Grebņeva, ieceļojot Latvijā, šķērso 50 Krievijas pilsoņi. Tas nav vairāk nekā pirms Krievijā uzsāktās mobilizācijas, apgalvo robežsardzē. Lielākā daļa ir tie Krievijas federācijas pilsoņi, kuri atbilst ieceļošanas nosacījumiem, kā Latvijas Republikas uzturēšanās atļauju turētā, Eiropas Savienības uzturēšanās atļauju turētā, kā arī ģimenes locekļi. Sīkāk, kāda dzimuma vai vecuma viņi ir, robežsardzē analizē, bet neatklāj. Stumjam čemodānu, kājām Latvijas robežas šķērso kāds jauns vīrietis, Krievijas pilsonis ar uzturēšanās atļauju, bet viņš par saviem plāniem nevēlas stāstīt. Vēl uz robežas sastopam arī gados vecāku pāri privātajā auto. Pirmo reizi, kopš izsludināja mobilizāciju, braucu pāri robežai un nevienu krievu mašīnu neredzēju. Bet ukraiņu mašīnas tur 3 km garumā stāv, viņi no kaut kā bēg. Nu, no kara? Noteikti, nezinu, gan jau viņiem ir iemesls. Vienmēr bijuši cilvēki, kas no kaut kā bēg, negrib pienākumus pildīt. Daudz vairāk nekā krievu, joprojām Latvijā ieceļo ukraiņi, arī moldāvi, kas dodas tranzītā. Aiz barjeras viņus sagaida gan privātie auto, gan autobusi ar Ukrainas valsts numurzīmēm. Kopumā šobrīd robežu pārplūdina nevis no mobilizācijas bēgošie krievi, bet uz Krieviju dodošās kravas auto. Augustā uzsākti robežkontroles punkta Grebņeva modernizācijas būvdarbi, tāpēc to dēļ robežsargi strādā tikai divās joslās. Savukārt septembra vidū sākās ceļa uz Grebņevu remontdarbi. Todēļ kravas auto rindā sastājušies jau pie 15 km attālās Kārsavas. Robežsargi, kas apsargā zaļo robežu, stāsta, ka neapmierinātie šoferi, nereti pastaigājoties, pieiet robežai par to, par ko jāpiemēro administratīvie sodi. Jauno ar mobilizāciju saistīto risku dēļ jau tagad daļa pierobežas joslas uzraugošo robežsargu pārvirzīti pastiprinātākai patrulēšanai gar pašu robežu. Intensīvāk tiek veikta zaļās robežas apsekošana gan kājām, gan izmantojot tehniku. Nekādas īpašas atšķirības nav, riskus mēs apzināmies, mēs esam gatavi reaģēt uz situācijas izmaiņām, bet šobrīd viss ir kārtībā, uztraukumam no pamata. No rītdienas izsludinātā ārkārtējā situācija paredz, ka turpmāk robežsargiem palīdzēt varēs arī Nacionālo bruņoto spēku pārstāvi. Jāatzīmē, ka zemesargi līdzīgi jau devušies palīdzēt paturēt gan robežu, gan nelegālo robežšķērsotāju krīzes, gan pandēmijas sākumā. Savukārt Žogs, lai gan uz Latvijas-Krievijas robežas tiek būvēts kopš 2016. Gada pavasari, ne visos posmos ir pabeigts. Vietām pēdu kontrolas josla jau ir aizaugusi, un Žogs nav aprīkots ar jaunu tehniku. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.